Pasīvai elektronisko identifikācijas karti turpmāk varēs noformēt vienā pilsonības migrācijas lietu pārvaldes nodaļā, bet saņemt citā. Šāds jauns pakalpojums var izrādīties īpaši noderīgs, dodoties brīvdienās. Stāsta Madara Līcīte. Noformē Daugavpilī, bet saņem Rīgā. Pasa elektronisko identifikācijas karti var noformēt visās 29. Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes nodaļās, taču jāņem vērā, ka veikto izvēli nebūs iespējams mainīt. Dokumentus nebūs iespējams pārsūtīt uz citu nodaļu. Mūsu prognoze ir tāda, kad ir īpaši vasaras mēnešos, kad cilvēki ceļo Latvijā šepatās uz vietas vai arī dzīvo savos lauku īpašumos vai vasarnīcās vai notiecīgi kaut kur viesojās pie radiem ilgstošāk, tad viņiem šī iespēja noteikti noderēta, jo mums pamatlieta ir tāda, ka vislielākās rindas un pieprasījums veidojas Rīgā. Un Rīgā attiecīgi ir arī garāk šīs rindas un grūtāk ir piekļūt nodaļām. Savukārt reģionos ir diezgan brīva šī piekļuva. Svarīgi arī ņemt vērā, ka Siguldas, Smiltenes, Līvāna un Krāslavas filiālēs nebūs iespējams saņemt citās nodaļās noformētos dokumentus, taču šajās filiālēs noformētos dokumentus būs iespēja saņemt citās nodaļās. Tur ir ļoti, faktiski, tikai pāris darba vietas un mums nav iespēja uzglabāt dokumentus. Tas, faktiski, ir pašvaldību telpas, kurās mēs sniedzam pakalpojumu un mums tur ir ierobežotas iespējas. Lielākās rindas, lai saņemtu personu apliecinošus dokumentus, ir PMLP nodaļās Rīgā un pie Rīgā. Faktiski, tad, ja mēs skatāmies pašās Rīgas nodaļās, attiecīgi arī Jūrmā, Logra, Jelgava, faktiski tās nodaļas, kur faktiski ir vislielākās klienta pieprasījums pēc dokumentu nomaiņas. Un savukārt pārējās jau nodeļās viņš ir būtiski mazāks un visbiežākais, ka šobrīd tā situācija ir ārpus Rīgas noteikti tāda, ka tajā dienā, kad jūs vēlaties šo dokumentu noformēt, jūs to arī varat izdarīt. Jaunais pakalpojums saņemot dokumentus citā nodaļā ir bez maksas. Būs jāmaksā tikai ierastā valsts nodeva par pases vai elektroniskās identifikācijas kartes noformēšanu. Savukārt, ja pasa vai elektroniskā identifikācijas karte noformēta Latvijas pārstāvniecībā ārvalstīs, vēstniecībā vai konsulātā, persona apliecinošu dokumentu varēs saņemt tikai tajā pārstāvniecībā, kurā tas noformēts. Persona apliecinošu dokumentu ārvalstīs netiek pārsūtīta uz citām pārstāvniecībām. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.